Uz Latvijas ceļiem darbojas apmēram 100 stacionāro radaru. To darbībai nepieciešama ne tikai fiziskā iekārta, bet arī programmatūra, kas tos darbina. Tādu līdz šim visiem uz Latvijas ceļiem esošajiem stacionāriem radariem nodrošinājusi kompānija Burda BV. Varbūt, lai es izstāstītu vienkāršākā cilvēka valodā, ir jūs nopērkat datoru, lai jūs lietotu Office un Word, jums ir jānopērk Microsoft licence. Uz līdzīgu principa ir arī šie te fotoradaru programma nodrošinājums. Jūlija beigās līgums par šādu licenci starp CSDD un licenču nodrošinātāju fotoradariem beidzies. Bet tie turpina strādāt, tikai nelegāli, uzskata kompānijā. Tādēļ faktiski kopš 30. jūlija izrakstītie sodi esot nelikumīgi un atceļami. Pretējā pusē pārmetumus noraida. Mēs uzskatām, ka visi piešķirtie administratīvie sodi no 30. jūlija ir tiesiski, jo fotoradari, kā jau es minēju, ir verificēti, viņi strādā, kā viņiem būtu jāstrādā, programmatūru nodrošinā mēs. Radaros arī pašlaik turpina izmantot jau iepriekš uzstādīto GATSO RT4 sistēmu, par kuras licences iepriekš maksāts Burda BV. Tomēr, ja iepriekš tās nodrošināšana bijusi ārpakalpojums, tagad sistēmu direkciju uzturot pati. Pašus sodus izraksta valsts policija, kas no CSDD saņēmusi oficiālu apstiprinājumu, ka sistēma strādā tiesiski. Tādēļ tā turpina apstrādāt fiksētos pārkāpumus. Tajā vienkāršākajā gadījumā tas vai ir vai nav tā licence, tas ir civiltiesisks strīds starp pusēm, un cik tālu tas neietekmē mērījumu precizitāti, tam nevajadzētu būt ietekmēji uz tiem šoferiem, kuri pārkāpuši ātrumu. Nevar izslēgt, ka pēc licences beigām ir iedarbojušies kaut kādi pretpasākumi tajā programmatūrā uz tām ierīcēm, un ka CSDD ir tos pretpasākumus kaut kā apgājis, veicot iespējams kādas manipulācijas tajās ierīcēs vai programmatūrā. Varbūt tas ir tas, par ko runā piegādātājs. Un tad ir atkal jautājums, vai šo pretpasākumu apiešana, vai tas var ietekmēt atkal mērījumu precizitāti. Par gadījumu licenču uzņēmums plāno vērsties ar iesniegumu prokuratūrā. Savukārt CSDD situācijas izvērtēšanai piesaistījusi neatkarīgu juridisko biroju. Krišs Kairs, Kaspars Markus Sarķums, Kočerjans, Latvijas televīzija.